ieraudzīt, atklāt, sajust, iemīlēt. Tā ir mūsu no jauna atrastā Latvija. Šķietami pazīstamais atklājas jaunās nokrāsās, un katrs kultūras un dabas mantojuma objekts glabā stāstu. Eiropas Savienības fonda ieguldījums sniedz iespēju izcelt to. Dodies ceļā, iepazīt 8 turisma maršrutus, kas ved cauri gadsimtiem un pagātnes līgločiem, un ieraugi šodienas Latviju.